Pēc tā saucamā jumta līguma parakstīšanas Latvija un Igaunija spērušas soli tuvāk vēsturiski lielākajai investīcijai abu valstu pretgaisa aizsardzībā. Vēl nopat vakar Latvijas un Igaunijas ministri parakstīja līgumu par Vācijas uzņēmuma Deal Defense ražotās Airis T vietējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas iegādi. Par to, kāda ir nozares plāna valsts aizsardzības stiprināšanā un Baltijas sadarbības veicināšanā, kā arī Latvijas armijas skaitliskajā palielināšanā. Mēs runāsim ar pašreizējā aizsardzības ministri Ināru Murnieci. Labrīt. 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 Bet gribētos mēs tiešām mums sākt ar Latvijas-Baltkrievijas robežo hibrīdu apdraudējumu un ar to nelegālās migrācijas spiedienu, kas ir ļoti būtiski pieaudzis pēdējā laikā. Robežsardzes priekšnieks Gundis Pujāts mums arī šorīt apliecināja tiešām, ka šis lūgums ir gan valdībai tiks adresēts par iespējamu viena robežu pāris punktu slēgšanu, gan arī, protams, par armijas klātbūtnes palielināšanu. Kā jūs, kā aizsardzības resoru vadītāji, šobrīd vērtējat arī armijas iespējas piedalīties šajā lūgumā un, protams, kopējā Latvijas drošības? Nu, man jāteic, lai arī vakar visu dienu biju Vācijā un runājām par Airis T iegādi. Tomēr arī Latvijas-Baltkrievijas drošības jautājums bija manā darba kārtībā. Tā bija diezgan intensīva saziņa ar Rīgu, lai saprastu arī pēdējos lēmumus. Un mans uzskats vienmēr ir bijis, ka Latvijas drošība tā ir augstākā bruņoto spēku prioritāte, ja ir nepieciešams. Bruņotajiem spēkiem ir jāizdara viss, lai šo drošību arī nodrošinātu. Ir pieņemti ļoti svarīgi lēmumi. Esam nolēmuši pārplānot mācības namejas, un Latvijas armija sniegs vēl papildus atbalstu mūsu robežsargiem. Es atgādināšu, ka jau šobrīd ir ļoti būtiski palielināts atbalsts robežsardzei. Uz Latvijas-Baltkrievijas austrumu robežas arī mācības namejas tiek viena ļoti nopietna scenārija daļa izspēlēta tieši Latvijas austrumu pusē, un tas nozīmē arī papildus mūsu bruņoto spēku karavīru zemessargu klātbūtni tieši Latvijas austrumu pierobežā. Un tātad lēmumi ir pieņemti, darīsim visu nepieciešamo, nodrošināsim papildu zemessargus patrolēšanai gar Latvijas austrumu robežu. Šāds lēmums ir pieņemts un ļoti aktīvi tiks virzīts uz priekšu. Pārplānotas mācības namejas, un jūs jau minējāt, ka tātad pie austrumu robežas lielāks arī karavīru skaits, vai tas nozīmē, ka kaut kas no iepriekš plānotajiem scenārijiem vienkārši netiks īstenots, un tā vietā nāk cits scenārijs, kas saistīts ar robežu. Ka par detaļām mēs šeit runāsim, bet pats galvenais uzdevums ir nodrošināt drošību mūsu valsts iedzīvotājiem, lai nenotiktu nekādas provokācijas vai netiktu izspēlēti nekādi hibrīdas uzbrukuma scenāriji. Bet tas, ko es gribu uzsvērt, ir jādomā, un es valdību atbalstīšu, robežu kontrolas punktu slēgšanu. Es ļoti dažu robežu kontrolas punktu slēgšanu ļoti augstu vērtēju arī to, ka Lietuva ir izrādījusi solidaritāti un ir gatava sūtīt papildus robežsargus uz Latviju. Vēl paturpinot īsi par robežu, iepriekš jau arī jūs paudāt, ka robeža būtu jānostiprina arī no militārā viedokļa un runa par pretanku mīnām, par dažādiem šķēršļu izveidi robežas joslā. Vai tas varētu notikt, kad tas varētu notikt un cik lielā apmērā un vai, es atvainojos, trivializējot, bet tas nozīmē, ka mēs varētu nākotnē burtiski nomīnēt visu Latvijas ārējo robežu? Nu, es domāju, šeit darba grupas ir uzsākušas darbu. Mums ir jāraugās uz tādu ļoti praktisku situāciju. Piemēram, kāda ir grunts, kāds ir konkrētais apvidus. Un ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam tādā nenoteiktības laikmetā. Jā, ir iespējami dažādi scenāriji. Ļoti straujā attīstība ar Wagner grupu to mums ļoti skaidri parādīja, ka vienu dienu situācija var būt viena, pēc tam jau tā ir citādāka. Mēs redzam, ka mainījusies ir situācija uz Lietuvas un Baltkrievijas robežas. Tur šis apdraudējums ir kļuvis ļoti mazāks un ir tā noprotams vai nojaušams, ka viss tas spiediena elements šobrīd koncentrējas uz Latviju. Tad ir jābūt gataviem ļoti dažādai scenāriju attīstībai. Tātad robežas arī militārai iekārtošanai ir jābūt darba kārtībā. Es ceru, ka nākamais aizsardzības ministrs nevilcināsies, un šis darbs ļoti aktīvi tiks virzīts uz priekšu. Turklāt, jāteic, ka jā, ir
lietas, kas prasīs zināmu papildus finansējumu, bet ir lietas, ko mēs varam izdarīt arī pašu spēkiem, un tas vienkārši ir jāņem un jādara. Par Latvijas armijas attīstību kopumā, ja runājam, tad jūs esat arī sacījusi, ka Latvijas karavīru skaitu varētu palielināt šajā bruņoto spēku karalaika struktūras līmenī līdz 31 tūkstotiem karavīru, kas ir jūtami vairāk nekā iepriekš. Kas ir mainījies tieši skaitliskajā ziņā? Jo es saprotu, tīri aizsardzības koncepcijā uz jaunu skaitļu palielinājumu iepriekš nebija iets. Lai gan, un kur plānojat rast tik daudz cilvēku? Nu, lūk, jau uzsākot darbu, es esmu ļoti aktīvi virzījusi valsts aizsardzības dienestu. Un mēs parakstījām likumu, lai varētu straujāk uzsākt valsts aizsardzības dienestu, lai tas būtu mērtiecīgāks, konkrētāks, lai valsts aizsardzības dienesta karavīri nonāktu tieši bruņotajos spēkos. Un šeit ir iespēja gan aizpildīt trūkstošā štata vietas mūsu bruņotajos spēkos. Pēc 4 mēnešiem karavīri, kas būs izgājuši pamata apmācību, jau praktiski un aktīvi nāks iekšā bruņoto spēku struktūrā. Un kopā ar profesionālā dienesta karavīriem pilda bruņoto spēku karavīru dienesta pienākumus. Un blakus minot, viņi piedalās arī mācībās nāmējas, mūsu valsts aizsardzības dienests. Es par to esmu ļoti lepna. Otrakārt ir aktīvāk jāstrādā arī mūsu pašu bruņotajiem spēkiem. Un jācenšas ar rekrutēšanas palīdzību aizpildīt neaizpildītā štata vietas mūsu bruņoto spēku struktūrā. Un šeit aizsardzības ministrija ir darījusi visu, lai to palīdzētu. Ir paaugstinātas zemākās algas no šā gada 1. Jūlija par vidēji aptuveni 200 eiro. Ir uzsākta Altum atbalsta programma, lai palīdzētu karavīriem, profesionālā dienesta karavīriem iegādāties savus mājokļus. Un es domāju, par līdzīgiem atbalsta pasākumiem ir jādomā. Diemžēl mēs redzam, ka visā pasaulē tā ir problēma rekrutēt nepieciešamo skaitu karavīru valsts aizsardzības spēkos. Skaidrs, ka valsts aizsardzības dienestam šajos plānos ir nozīmīga loma. Nu, tiesa nevar neatzīmēt, ka teiksim, otrajā šajā iesaukumā turpat tas gaidītais skaits nepieteicās. Un vai papildinot par maksimums vienā iesaukumā 500 bija plānots uzņemt jauniešus vai ne? Es gribu precizēt to, ko jūs sakat, un saliksim visus punktus uz i. Tātad nākamajā gadā ir paredzēts valsts aizsardzības dienestā kopā uzņemt 850 karavīrus. Un šis valsts aizsardzības dienesta iesaukums tika sadalīts divās daļās. Tātad pirmais iesaukums skaitliski stipri mazāks, un nākamais, tad, kad jau būtiski lielāks. Tas jau bija sākotnēji plānots un sākotnēji paredzēts. Bet jābūt vēl būtiski lielākam, lai tuvākos gados, kas ir tuvākie gadi, tika līdz 31 tūkstoši. Jā, es par to es uzstāju, un tā ir pilnīgi noteikti prioritāte. Pavisam drīz ir jāsasniedz 2000 valsts aizsardzības dienestā iesaucamo vienā gadā. Pēc tam tas ir jākāpina līdz 4000 gadā. Mēs nedrīkstam zaudēt šo ambīciju. Bet līdz tam, lai tas būtu iespējams, ir jāizdara vēl virkne sagatavošanās darbu. Vispirms ir jāizbūvē nepieciešamā infrastruktūra, un te mēs runājam gan par tehnikumu ēkām, gan par varbūt pašvaldību īpašumā esošām ēkām, kas būtu jārekonstruē vai varbūt vienkārši tikai jāizremontē. Un arī par, protams, kazarmu būvniecību, tur, kur tas ir nepieciešams, armijas daļās, bruņoto spēku daļās. Vai nejaušās? Es gribētu arī tā, lai cilvēki saprot. Ja mēs iesaucam valsts aizsardzības dienestā karavīrus, ir jāparūpējas, lai būtu, kur viņus izmitināt, lai varētu viņus pabarot, lai nodrošinātu kvalitatīvas mācības, lai nodrošinātu nepieciešamo ekipējumu. Lai jo tikai būtu iespējas, tad viņš būs maklēt šis cilvēks. Jā, un par skaitlisko tieši tā, nākamgad ir plānoti 850. Nu, tad tajā otrajā iesaukumā uzņemsim mazliet vairāk to skaitu, kas iespējams varbūt pietrūkst pirmajā. Ņemot vērā, ka nepieteicās tik daudz brīvprātīgi, kā varbūt arī bija gaidīts, un ka būs vēl arī nepieciešams jaunieši, kas pieteiksies, bet noteikti, tad acīm redzot, šī nejauša atlase tiks īstenota šobrīd.
Vai ir pilnībā skaidrs un izstrādāts nejaušās atlases mehānisms, kuri ir tie dati, no kuras datu bāzes tie tiks ņemti, kā tiks nolikt noteikti atlases kritēriju? Kāds, vai tas šobrīd skaidrs vai joprojām tiek izstrādāts? Es gribētu mazliet arī oponēt tam, ko jūs teicāt. Tieši otrādi, mēs cerējām, ka pirmajā iesaukumā, ka pirmais iesaukums būs brīvprātīgs, bet respektīvi jau nākamais varētu būt arī obligātā kārtā iesaucams. Jāteic, notika pat labāk nekā mēs cerējām. Mēs redzam, ka jauniešos ir ļoti augsts patriotisma līmenis, un arī otrs iesaukums faktiski ir brīvprātīgs. Tas nozīmē pilnīgi pretējo. Jā, mūsu jauniešos patriotisma ir ļoti daudz. Par valsts aizsardzības dienestu, tur, kur būs nepieciešams iesaukt jau obligāti, šī sistēma, saprotu, ir faktiski jau gandrīz gatava. Ir pēdējās detaļas, kas būtu jānoskaidro un vēl jāsaliek pēdējie punkti uz i, bet sistēma ir tāda, kas jau varētu arī drīz darboties. Runājot par jauniesaucamo skaitu kāpināšanu, jūs arī pieminējāt, ka ir vajadzīgas investīcijas infrastruktūrā, kas būtu gan tehniku un mācību centri, attiecīgi, lai šī kapacitāte rod atbalsta punktu. Vai nākamā gada aizsardzības nozares budžeta kontekstā arī šai sfērai jau ir pietiekami konkrētas pozīcijas iezīmētas, un kurām jomām šis lielākais kāpums tad arī ir? Vai tās jau ir tas ilgtermiņa investīcijas, piemēram, nekustamās lietās vai kustamās militārās? Finanšu ministrs Arvils Hašrādens tā kā nevēlas virzīt uz priekšu aizsardzības budžetu, un par to arī varētu uzdot dažus jautājumus. Tāpat kā blakus minot nevienas citas ministrijas budžetu. Bet es redzētu, jā, ir nepieciešams finansējuma pieaugums pirmkārt valsts aizsardzības dienestam, jo tas nozīmē, ka arī skaitliski cilvēku būs vairāk. Par infrastruktūru runājot, tur, saprotu, ir virkne darbu, kas jau ir uzsākti ar tehnikumu ēku pielāgošanu. Bet es gribētu uzsvērt, ka ir jādomā par robežu, par robežas nostiprināšanu. Ir viena lieta, ir tādi zināmi vienkāršāki darbi, ko mēs varētu izdarīt kā bruņoties spēki arī saviem spēkiem, piemēram, betona vai dažādu metālu konstrukciju uzstādīšana, bet ir jādomā arī par lielākām investīcijām un par nopietnāku attieksmi pret mūsu austrumu robežu. Un te es domāju gan aizsardzības resora iesaisti, gan arī iekšlietu resora iesaisti. Es uzskatu, ka Māris Kučinskis kā iekšlietu ministrs ir izdarījis daudz un šo jautājumu ļoti būtiski pavirzījis no tāda sasaluma vai nulles punkta. Jā, ir jāuzstāda žoks, bet kas ir vēl svarīgāk, ir jāiekārto signālu un monitorēšanas sistēma. Lai tad informācija par potenciālajiem robežu pārkāpējiem, par to, kas notiek uz mūsu robežas, pienāktu laikus un lai būtu iespējams jau laikus reaģēt. Un tad laicīgi varētu reaģēt gan robežu sargi, ja nepieciešams, tad arī bruņoties spēki. Valsts drošība un robežas nostiprināšana, protams, ir nesaraujams saistīts lietas, un tam mēs arī cītīgi sakosim līdz tieši tāpat, kā tālākām visām norisēm, kas ir saistīts ar jumta līguma parakstīšanu par šo te kopīgajām investīcijām Latvijai un Igaunijai par IRIS-T pretgaisa aizsardzības sistēmas iegādi. Tas arī ir ļoti būtiski mūsu Ziniet, valsts drošībai. Ziniet, viena laba ziņa. Šodien ceļu uz Latviju uzsāk IRIS-T pretgaisa aizsardzības sistēma, lai veiktu papildus testus Latvijā. Un es ceru, ka pavisam drīz šie papildus testi tiks izieti. Mūsu bruņotie spēki tiks skaidrībā par vienu vai otru komponenti, kādu viņi uzskata par piemērotāko mūsu bruņotajiem spēkiem. Un tā būs viena ļoti jaudīga, būtiska spēja mūsu bruņotajiem spēkiem. Bet tas nozīmē arī bruņoto spēku nopietnus priekšdarbus, lai būtu spējīgi šo spēju arī pieņemt. Tas nozīmē, jums ir šaubas par to? Man nav šaubas. Ļoti labi. Es tikai skaidroju, ka ir ļoti daudz darba. Mums ir ļoti jākoncentrējas uz to. Tas skaidrs ir ļoti nozīmīgs. Tas nozīmē, ka ir jādomā, kur šīs sistēmas izvietot, kā cilvēkus sagatavot darbam ar šīm ļoti komplicētajām, sarežģītajām sistēmām. Skaidrs, ka bruņotajiem spēkiem ļoti daudz spēka ir priekšā. Jā, paldies šodien.